Veidosim savu pirmo programmu. Tātad pirms tam, protams, jāatver Eclipse programma, kas arī var prasīt kādu laiciņu, bet kur tā programma ir uzinstalēta, droši vien, kad zinat vislabāk arī jūs pašu vai arī skolotājs palīdzēs. Visdrīzāk vai no uz ekrānu vai no arī start izvēle, ne? Tātad iespējams, ka jums atvērsies kaut kas stipri līdzīgs, kā tas ir manā gadījumā, bet varbūt arī, kad šeit projekti nebūs, un tādā gadījumā nevajag par to satraukties. Projekti tiek veidoti katru reizi jauni, un tāpēc arī tie varbūt dažādiem nosaukumiem, kā arī, piemēram, manā gadījumā, jūs redzat, ir dažādi projekti nosaukumi. Nebrīnieties, ja kāds pirms jums ir veidojis projektu, un viņš šeit ir arī redzams. Tātad, ar ko tad mums ir galā jāsāk? Klikšķinam uz failu, kā jau tas ir parasti daudzās programmās. New, veidojam jaunu Java projektu. Un ierakstīsim savu projektu nosaukumu. Tātad mēs veidosim tādu nosaukumu, kāds mums būs labāk saprotams. Šajā gadījumā es ierakstīšu mana strīpiņa apakšā Java. Tātad mana Java. Kas ir būtiski šajā brīdī, ir jāpaskatās, kur tiks saglabāta jūsu šī te projekta visi dati, jo var gadīties, ka jums kaut kas no tiem datiem būs nepieciešams, un tādēļ ir būtiski arī atcerēties, kur tad vispār jūsu projekts glabājās. Iespējams, ka tas arī būs citā mapītē, kā tas ir manā gadījumā. Vairāk neko nemainu, pārslēdzos uz nākamo soli. Šajā gadījumā tiek demonstrēts, kas tad galā tiks izveidots, un arī šeit es neko nedaru. Noklikšķinu gluži vienkārši finish. Tātad pirmais solis ir izdarīts. Es esmu izveidojis pats savu projektu Mana Java. Šajā projektā es veidošu jau iekšā kādu klasi. Kā jau es iepriekš minēju, mēs veidojām klasi Hello World. Tātad veidošu klasi Hello World. Šī projekta ietvaros File New Class. Package, kā jau iepriekš minēju, ir pretēji jāraksta, tātad rakstīšu lv.started.sample, bet arī šeit var ierakstīt kādu citu nosaukumu. Un name, tātad es veidošu klasi, un manā gadījumā tas bija Hello World. Hello World. Kur Hello es rakstu ar lielo burtu. Jāpievērš uzmanību, ka šeit man ir jau ķeksis pie public, arī pie public static void main. Ja nu kāds ir izņēmis ārā šos te ķekšus, tad būtu tos ieteicams ieslēgt. Kāpēc? Skatāmies tālāk. Finish. Un pēc finish nospiešanas man tiek atvērta jau hello-world.java. Un kas mums šeit ir redzams? Package lv-started.sample jau tiek aizpildīts. Public class Hello World ir aizpildīts, public static void main string args ir aizpildīts. Tātad patiesībā mums jau lielākā daļa no visa mūsu kodu ir uzrakstīta. Nekas mums īpaši nebija nepieciešams rakstīt. Savukārt šīs te divas strīpiņas nozīmē, kad ir aizkomentēts kāds teksts. Šādā veidā mēs varam veidot komentārus. Ko es daru tālāk? Es gribu, lai tiktu parādīts uz ekrānu šis te paziņojums Hello World vai sveika pasaule. Tātad aiz šeit pēdējā vārda, kas ir aizkomentēts, nospiež Enter pārēj uz nākamo rindiņu. Un tālāk ir šie te mistiskie vārdi jāraksta System Out Print Line. Tātad rakstu System. Out. Print. LN. To pašu var izdarīt arī mazliet vieglāk. Kādā veidā? Es rakstu SYSO, tātad SISO, un nospiežu Ctrl atstarpīti. Tādā veidā tiek uzrakstīts uzreiz jau System Out Print Line. Un es atrodos šajā gadījumā parastajās iekavās, nospiežu taustiņu, lai izveidotu pēdiņas, un šeit pēdiņās es jau varu ierakstīt jebkādu tekstu, bet lai nu mēs tomēr zināt, ka tik tiešām viss strādā, ierakstīšu to pašu Hello World uzrakstu. Ja tas ir izdarīts, ir redzams, ka ir parādījusies zvaigznīte pie mūsu šīs te datnes hello-world.java. Kas man ir jāizdara? Protams, ka man ir jāsaglabā. Vai nu file save, kā tas ir vairumā programma, vai nu Ctrl-S, ko mēs arī varam izmantot, lai ātri saglabātu. Zvaigznīte pazūd, tātad projekts ir saglabāts, un tagad mēs šo te savu datni palaidīsim un paskatīsimies, kāds tad ir gala rezultāts. Tātad mēs nospiežam uz zaļā
aplīša, kurā ir baltais trīstūrītis. Noklikšķinam un rezultāts ir parādījies. Hello world! Jebkas, kas būs šajās iekaviņās un, protams, arī pēdiņās, tiks izvadīts uz ekrāni, jeb šajā gadījumā to mēs saucam par konsoli. Tātad šeit, ja mēs vēlamies, mēs varam arī mainīt tekstu un ierakstīt kaut ko citu. Šis konkrēti mums ir Java projekts un tādēļ arī šis te rezultāts mums būs šādā konsoles režīmā.